aizmirs. Protams, ka nē. Es atceros, tu biji tāda gara, tieva un skrēja pakaļ visu laiku visiem mazajiem bērniem. Un tu zini, kā tu smējies? Šā. Tā bija. Un tu sēdēji maliņā un klusēji. Man jau vienbrīd likās, ka tu esi vai nu mēms, vai arī pamuļķītis. A tu zini, ka tie, kas klusē, tie arī kaut ko dara? Es ar vārdiem nemētājos. Un par mani vēl dzirdēs, es vēl parādīšu. Un piedod, es negribēju tev aizvainot. Man tev ir kaut kas jāpasaka. Šeit man viss ir. Viņi sūdus mums dod saldējā. Man jau ir, man jau vēmiens nāk no tā visa. Tu taču saproti? Saprotu. Politiķi, vēsturnieki, visi viņi ir vienādi. Vienu dienu viņi vienu saka, otru dienu jau pavisam kaut ko citu. Vai tam mēs esam idioti kaut kādi? Ganiet mums! Jūs mēs aitas esam? Jūsu. Atkal esi uzvilcis. Labi. Es tevi mīlu. Nu, pasaka, nu pagaidi. Vai tad es, vai tu, vai tad mēs esam līdzīgi aitām? Protams, nē. Piedod man jāiet. Čau. Ne, pagaidi. Man tev vajag kaut ko pateikt. Davai tagad nē. Nē, tas ir ļoti svarīgi. Vakarā. Vakarā es atnākšu un mēs parunāsim. Nedusmojies, man jāskrīt. Čau.
pāršķēlusies uz pusēm. Varbūt bija plīsusi kāda liela ūdensvada pazemes sauruli. Es neko nevarēju saprast.
māra tur būs. Mēs atvainojamies par pēdējās stundas laikā sniegto nepatieso informāciju. Vainīgās personas tiek noskaidrotas un tiks sauktas pie atbildības. Turpmāk raidīsim saskaņā ar programmu.